protams, es sagaidu, ka viņi vispār atbrauks mājās, ka viņi gribēsies mājās. Es sagaidu, ka viņi būs dažus krievu vārdus vēl iemācījusies. Komandai vairāk draudzīgākai kopā būt, nekaškieties. Īstenībā liels prieks un gandarījums, ka meitenam ir tāda iespēja kaut kur braukt, piedalīties, gūt pieredzi un vispār redzēt pasauli. Хочу передать всем привет. Cienījamie pasažieri, mēs esam ieradušies Sanktpēterburgā. Pēc pāris minūtēm iebrauksim Baltijas stacijā. Aiziet samancelt. Šodien mēs pavadījām lielisku dienu Sanktpēterburgā. Un šeit mēs bijām muzejos, spēlējām spēles. Mums tagad jāgatavojas rītdienas spēlē, tāpēc pazūd. In the air, they say I'm a Black Panther. Living half dead, racism is the cancer. They try to tell me that the Lord is not the answer. I'm young, black and handsome, live like an anthem. You pick up your gun, I pick up my Bible. And we both using it for survival. But when seeing towers over like the Eiffel, you use it as a rifle, I use it for Es uzskatu, ka rezultātam viņām bija jābūt vismaz tā minimums par 10 punktiem mazākam. Jo ātrie uzlikumi viņam bija pārāk daudz. Jūs vienkārši viņam ļāvāt aizskriet 5 grozi, jūs vienkārši viņam uzdāvinājāt. Kā minimums 5, jūs vienkārši pat vairāk, jūs vienkārši viņam uzdāvinājāt ātros pret uzlikumus. Ja, mēģināt uz otro spēlē būt savādāk. Jūs bezjēdzīgi visas notēlojat, ka jūs baigi cīnīties pa bumbu, mums jāatrast pret I told my son to his face, you can be anything. I told my daughter, you can do everything. I told my wife that you are my everything. And I'm aware that my God give me everything. Hands in the air, officer, don't shoot. Мы сегодня играли с очень достойным соперником. Команда из Юрмалы в тренера. Тренер-боец и девчонки-бойцы. Нам очень понравилось. Игра получилась очень боевая. Немножко грубая, но судьи ошибались и в одну, и в другую сторону. Malačka parādījāt raksturus Rīgas Jūrmala, viņš ir 3. Jūrmala! Spēle bija grūta, bet mēs cīnījāmies līdz galam un uzvarējām šo spēli. Nebija viegli. Mēs skatāmies vienu uzbrukumu, 4 paviršas vai 5 paviršas piespēlē. Vienā uzbrukumā. Один раз, третий. Это передача, вперед, Ieskries šeit, un skriesis starp viņām 2 ārā, mēs to 3. līdz galam
spēle beidzās, kad laiks beidzās. Jūs visi to pašus piedzīvojat, jā? Neskatoties uz to, ka viņas bija lielākas, viņām kājas nekustējās, un mēs to izmantojām un uzvarējām šos. 3-4. Ну, прежде всего, мне бы хотелось поприветствовать в Санкт-Петербурге команду Юрмалы. Очень рад, что мы снова имеем в качестве участников прекрасных наших друзей. Юрмала и прекрасно нас встречает очень часто, и мы очень рады, что девочки сегодня показывают прекрасную игру в соответствии со своим возрастом. Pirmā spēle bija tiešām laba, jūs spēlējāt un cīnījāties līdz galam. Spēlējam to spēli, kas mums patīk un ko mēs mīlam. Uz 3-4 Jurmala. 3-4. Jurmala! Tātad turnīrā mēs nospēlējām 5 spēles. Protams, ka gāja visādi kā pa viņiem. Bija gan labas epizodes, mijās ar netik labām epizodēm, bet meitenes visu to pašas piedzīvoja, pārdzīvoja un tika pāri tām grūtībām, kas pilnīgi noteikti dos mums pozitīvu rezultātu arī spēlēs Latvijas čempionātā un Eiropas jaunatnes līgā. Manuprāt, šis turnīrs kopumā bija ļoti izdevies. Mēs spēlējām pret krievietēm un krievietes parādīja to, kādas viņas ir, un mēs guvām ļoti labu pieredzi. Tāpatās es vēlos vēl vienreiz pateikt lielu paldies Jūrmalas pilsētai. Īpaši paldies arī uzņēmumiem Jūrmalas meža parki un Elmeko. На этом групповом этапе выбор пал на команду Юрмалы. Капитан, прошу подойти. Каждый игрок награждается грамотой за участие в групповом этапе открытого турнира по баскетболу среди команд девушек, Кубок Феникса и проявленную волю в победе и командный дух. Молодцы!